Katru reizi, kad reklāma piesaista pircēju un tiek veikts pirkums, tev pienākas daļa no pārdošanas komisijas atlīdzības, kas tiek izmaksāta cashback formas veidā. Tad cashback servis pārliecināsies, ka pircējs nav atteicies no pirkuma. Pārbaudes perioda darījumi tiek atzīmēti gaidīšanas statusa sadaļā. Pārbaudītie darījumi tiek pārlikti cashback konta sadaļā. Bet ja pircējs atsakās no labumiem, tad cashback nevar tikt apstiprināts. Tagad MarketBot Protect aizsardzība tiek pieslēgta un kompensē tev par neapstiprināto cashbacku. Tu saņem 55% no visiem apstiprinātajiem cashback darījumiem un daļa no atlikušajiem 45% nonāk fondā, lai ļautu MarketBotam aizsargāt tavas nākotnes pirkumus. Visa informācija par kampaņu un pirkumiem ir atrodama zem statistikas sadaļas, kur iespējams izsekot reklāmas ienākumiem un varēsi pārskatīt arī savu budžetu. Kā tu redzi, viss ir skaidri un vienkārši. Sāc pelnīt naudu ar MarketBotu jau tagad!